Latvijas mobilais telefons piedāvā. Es gribu mājas. Šodien es došos masu skatos uz ierakumiem, un mēs dosimies cīņā pret vāciešiem. Halo? Viņi teica, ka viņi būs klāt 5.05, un viņi klāt 5.04. Kur ir mani minūti? Labrīt! Cikos tu cēlēsi? Jā, es biju 4 uhr aufgestanden. Und habe mich fertig gemacht und einen Schnurrbart schon gemacht. Und dann rauf auf die Straße und ab in die Schlacht. Te būs viss paļiem no parastiem iedzīvotājiem par īstiem karēviem. Dubli! Labrīt! Ir labi! Dvēseļa Putenis ļoti daudziem vēl joprojām ir mīļākā grāmata, militārā bībele, kas stāsta par to, kādas bija tās mūsu saknes, kā mēs izveidojāmies. Nevēlot viņu aizliedz PSRS laikā. Es vispār jūtu, ka Latvijā pietrūkst piemēru, un mēs esam aizmirsuši ļoti daudz cilvēkus, kas ir darījuši daudz Latvijas labā, un ja mēs viņus nezinām, ja mēs nezinām viņu stāstus, tad bieži vien rodas šī sajūta, ka mēs esam tukšā vietā radušies, un mums nav īsti nekādas atbildības. Un tas ir tikai tā viena iemesla dēļ, ka šo stāstus kultūrā nav izdevies izstāstīt. Richard, tev ir tulpāns, mums jāiet filmēties, tev ir tulpāns. Ierots, obligāti ierots. Labi rītiņ, no rītiņa, šai skaistajā rītiņā. Nē, ko tu dari mūsu dvēseļa putenī? Nu, mans tas pamata uzdevums ir savākt nepieciešamo masu skatu dalībnieku skaitu uz ainām. Katrai ainai ir savu specifiku, bet uz strēlnieku ainām konkrēti mēs meklējam līdz apmēram 40-50 gadiem. Jo ir diezgan daudz fiziskas aktivitātes, kur vajag spēku, drosmi. Piemēram, Mārtiņam šodien ir ļoti paveicies. Viņš ir ticis pie vienas acis, un Mārtiņš gribēja pateikt jau burvīgs smaids. Līdzīgi kā strēlniekos, kur nāca cilvēki ar dažādām izglītībām, no dažādām vidēm, arī šeit nāk cilvēki, kas ir viens ir students, viens ir zemesargs, viens ir biznesmenis, viens ir sportists. Viņi ir tik dažādi, bet visiem viņiem ir šī vēlme piedalīties šai filmā ar ticību, ka viņa Latvijai ir vajadzīga. Primāri ir vēlme pašam cilvēkam piedalīties. Viņa interesētība un pašmotivācija nāk tās neskaitāmās stundas uz filmēšanas laukumu, citreiz gaidīt, citreiz negaidīt. Tad mēs skatāmies specifiski, kādas ainas ir paredzētas. Jo, teiksim, kad ir pusplikie strēlnieki nepieciešami, tad mēs meklējam tādus, kuriem nav tetovējumi. Bet tad ir atkal ainas, kad ir Rīgas ielas vai vilcienos, kur var būt tā saucamie civilie, parastie iedzīvotāji. Un tur ir gan dāmas, varbūt gados, gan ģimenes, gan bērni. Liko aina tā saucās laikam. Laikam visi intīmākie momenti šajā filmā. Pirmo reizi, man liekas, apakšbiksēs tik ilgi stāvēja kaut kur. Kad vēl būs tāda iespēja apenēs biedrības Latvijas namā, biedrības namā. 50 cilvēki, kaili vīrieši, skriesam iekšā jūrā. Jaukā rudenītī, šodien grādi ap 15. Visi entuziastiski, un ko es eju pievienoties! Es gribu mājas. Šekarš pasmēras. Iepriekšējais dubls nofilmēts, šis dubls arī nofilmēts. Tagad nākamais dubls. Kur ir tā diena, kad ir bijuši visvairāk tie masu dalībnieki? Tā diena bija 4. jūnijs. Mēs filmējām svētku gājienu, kurā tiek pavadīti strēlnieki uz Daugmalu. Bija vairāk kā 350 brīvprātīgie dalībnieki. Un piedalījās arī vīru kopu vilki, kas tieši dzied latviešu strēlnieku un leģionāru dziesmas. Dvēseļa putenī atveidoju Mirdzes lomu. Mirdze ir Artūra pirmā mīlestība.
pirmā mīlestība, jā. Bet Artūram aizējot karā kā jaunam puikam, ar viņas dzīvi notika kaut kas pavisam citādāks un būtu tādēļ mīlestība pajūk, bet lai vai kā mirdz. Uzmanību filmēšanā! Ļoti labi mums tāda draudzība izveidojās, lai gan līdz kaut kādam laikam viņš nezināja, cik man gadu un tā, un mums nejautāja līdz ar to. Viņš kaut kā pats bija noticējis pašā sākumā, ka man ir tik pat gadi, cik viņam. Man bija tik vienkārši jāatcerās, kāda es varbūt biju savos 15 kaut kādās fiziskās izpausmēs, bet prātā viņi tāpat tai laikā bija, man liekas, vairāk pieauguši nekā mūsdienu jaunieši tagad 15 gados. Filmā es esmu Marta, un es varētu sev saukt par bārenu, jo māca man vairs nav. Un tēvs ar brāli ir karā. Tad, kad Artūrs gāja karā, man bija tad jāsagatavojas pirms tās ainas. Un es domāju, ka tas būs ļoti grūti. Nē, es ne dzinters, mēs nezinājām, vai man būs iespējams. Es nekad nebija tā raudājusi sitienu. Tad es sāku aizdomāties par lietām, kas ir notikuši, vai kas varētu vēl notikt. Un jā, tad man tas sakāpa ritīgi. Bet pēc tam, jau tad, kad man bija jāturpina, tad es tiešām iedomājos, kā būtu, ja es atrastos Martas vietā. Sēd! Kārts. Niks. Kristaps. Krišānis. Šīm rokām es nogalināju Vāciju. Ar šīm rokām es nogalināju Vāciju. Kas tur ir? Šauju. Es nevaru. Atceros to mieklu to brīdi, kad to pasaka. Oto? Viss. Probas ir beigušās. Tu esi. Mūsu filmas galvenais varonis, Artūrs. Es atceros to brīdi, es jau godīju, pat tad, kad man to pateica, es tā neticēju. Es domāju, ka man tiešām esi caurumi. Viņi saka, nē, tu tiešām esi galvenajā lomā. Un tā pirmā lieta, ko es darīju, es tā kā mēģināju nosēdēt mierā, izlikties, ka man nav nekādas tur prieks vai satraukumas. Tas vienkārši nevarēju izturēt, es izskrēju ārā un pazinīju vecākiem un pateicu, ka esmu galvenajā lomā. Meklējot galveno aktieru filmē Dvēseļu putenis, bija svarīgi atrast puisi, kas ir līdzīgs tam, kā aprakstīts Aleksandra Grīna grāmatā. Šis ir jauns puisis, kuram knapi ir 16 gadi, kurš ir spējīgs iemīlēties un iemīlēties pirmo reizi, bet viņā iekšā ir kaut kāds tāds spīts un spēja nesašļukt grūtos dzīves brīžos. Otto kaut kas tāds bija. Viņā ir tāds dziļums, ka viņš skaidrs, ka viņš domā līdz tam, kas notiek, un viņam ir ļoti svarīgs viss, kas notiek apkārt. Galveno varonu mēs izvēlējāmies no 1100 jauniešiem. Tas notika 5-6 atlases kārtās. Ienāca tāds ļoti, ļoti gara auguma puisis, ļoti satraucies, tā kā mazliet salīcis. Viņā kombinējās tas, ka viņam ir ļoti, teiksim, nevainīga tā dzīves uztvere. Viņš izskatās tāds nevainīgs jauns cilvēks. Jā. Arī viņš bonus ir tas, ka viņš ir no laukiem, ka viņš zina, ko nozīmē darbs. Kāda ir tā ģimene filmā tev, Artūra ģimene? Ģimene tā kā ģimene, tāpēc ir tas strādīgais, tas ģimenes galva, tas balsts pats galvenais. Mamma ir tāda vairāk, kur ņemas ar bērniem, lai viņiem viss būtu labi, lai viņiem viss būtu nu, forši. Jā. Jā. Mums būtībā uzreiz izveidājās varbūt netik daudz māca un dēla attiecības, cik ļoti dvēseliski tādas tuvas uzpazīstamas attiecības, neskatoties uz mūsu gadu starpību. Un, viņš ir absolūts tīradnis, ir ārkārtīgi svarīgi kopā ar viņu darbojoties, nesaka spēlēt, jo viņš nespēlē. Nu, tā kā noķiep no viņa to patiesības momentu, ar kādu viņš dzīvo, nevis spēlē to lomu, dzīvo tajā lomā. Brālis ir viens no taviem tuvākajiem cilvēkiem dzīvē vispār. Un tas ir tā kā par šo cilvēku tev ir gan lielas rūpes, gan varbūt reizēm kauns, reizēm tu par viņu tā ļoti indīgi spēji pasmieties un būt riebīgs, un reizēm tu izjūti nenormālu atbildību par viņu, un tas ir šajā filmā, un tas ir mūsu tajās brāļu attiecībās arī jūtams. Oto, iesi! Stop! Tur vārdu nav, bet sajūtas ir. Un, protams, ka tie bērni jau ieceviši tas jaunākais, viņam jau vajag to tēvu atbalstu, un viņš jau netieši arī viņu jūt. Lai kā tur nebūtu. Tam bērnam jau ir vieglāk, ja viņš jūt, ka tēva plecs ir kaut kur blakus. Bet viņš arī cenšas, tad bērns ir tā audzināts, ka viņš cenšas to attaisnot. Viņš neanalizē, viņš uzticās un dara. Un ar tādu savu tiešumu un to atvērto sirdi viņš jau paņem. Šobrīd, ja man visu laiku gribējās būt Oto vietā,
tad šī ir tā situācija, kad es tiešām negribētu būt to vietā. Ko tu gribētu darīt pēc, nezinu, tiem pašiem 5 gadiem? Varbūt, ne, lai iet 10. Plānoju pēc, protams, vidusskolas pabeigšanas doties uz Robežsardas akadēmiju, būt Robežsargs un, protams, es arī gribētu dibināt jau ģimeni. Protams, ja Dievs dos, 26 gados. 5! 9! 3! 4! Nē, esam baznīcā, Dievu nelūdzam, skatāmies priekš. 5! Stūram! Šodienas pamata uzdevums ir iemācīt jums elementāru kājnieku taktikas pamatprincipus, saliedēt jūs vienā kolektīvā, jo izdzīvot četriem ir vieglāk nekā vienam. Ieroči visu laiku ir pie jums. Galvenais nosacījums, nekad viņus nenometam, neatstājam. Bez manim skries, man! Ziena, ziena, vaikutā! Reakciju zaudoni! Vai nodar kaut kas, ko jūs apguvāt šajā treniņu nometnē pie Ziedoņa? Jā, man personīgi tas, ka visu laiku ir flinte. Ierocis laika tev ir blakus, bet tā kā vīrs vispār nekur nevar iet neko darīt. Un, kad mēs ejam ēst, mēs ejam uz tolēti, mēs ejam vienkārši uz bāzi atpakaļ uz savu spotu. Nu, vismaz ievarojas, ka mums četriem visu laiku ir ierocis labi. Čaļi paslēp man ierocis, lai es gūstu mācību un neatstāju viņu nekur. Visa, vairs es no viņa nešķiršos. Tagad tā ir daļa no manis. Nu, ir tāds teiciens, viens nav karotājs, ka mēs īsti negribu piekrist, bet kaut kur taisnība ir, jo viss ir atkarīgs no vienības. Un, cik stipri ir vienība, tik stiprs ir katrs karavīrs. Granāta! Katrā ziņā viņiem noteikti būtu daudz lielākas iespējas pēc šīm divām dienām izdzīvot nekā pirms šīm divām dienām. Tas neesas baigi komfortabli. Ko tu zini? Ko tu zini? Kopā mums ir 8 vēsturnieki par kostīmiem, par militārām lietām, par kopējo stratēģiju, par dažādām cīņām, kas palīdz mums, lai mēs varētu visu veikt pēc iespējas autentiskāk. Pastāsti, varbūt kādas kaujas notikumi tad ir izvēlēti un notiks, norisināsies filmā? Ir izvēlētas tās 3. Bataljona un vēlāk pulka, cīņas pie Slokas, cīņas Nāvessalā, Ziemassvētku kaujas un pēc tam jau no brīvības cīņām Cēsu kaujas. Šie ir tie nopietnākie kaujas pārbaudījumi tieši tai vienībai, kur tu darbojas šis galvenais varonis. Kā sauc šo ierodas? Kāds viņam ir nosaukums? Puisi numur 1? Šauteni. Šauteni. Trīs līnija šauteni. Puisi numur 2? Mosin Nagans. Šis ir Krievu parauga Mosin šauteni. Šī savukārt ir tā, ar ko bija bruņoti vācu karavīri, tātad Mauser šauteni. Ja? Durklis. Šis ir 4 šķautnēm. Šis ir Mauser durklis. Pirmajiem paraugiem šeit augšā bija tāds zāģis. Līgatnē bija arī ložmetējs iespaidīgs latviešu strēlniekiem. Ložmetējs kainieku vienībā ir galvenais uguns spēks. Un ložmetējs bija tas, kas nospieda ar savu to uguni pretinieku, kas neļāv pretiniekam pacelties. Jo kamēr strādāja ložmetējs, pretinieks gulēja. Oto! Ko tu klausies, ka tev ausi sasaņo? Šitā meitiņa kaut kā bišķi pēc... Džimsoši skaņi. Despazito! Kāda ir jūsu attieksme pret šo jaunajiem? Nu kā, vēlmi viņu tā kā nu, pasaudzēt. Aizstāvēt, jo viņš ir viss jaunākais, viss nepieredzējušākais. Līdz ar to viņš nu, izraisa kaut kādu tādu neapzinātu līdzjūtību. Tā kā filmē man... Nu, piemēram, nepatīk, ka esmu vienīgais laukumā, vai ka man vienīgo filmē. Man patīk, ka, piemēram, man blakām ir vienalga vai Petersons, Mičelsons, Konrāds vai arī Spilvai tēvs. Es jūtos drošāk, ka viņi blakām, ka ir kāds, nu, ko es zinu, kur man kontakts ir, ka man kaut kāds saikana. Esam atnēt ciemus pie Dainas. Nē, šī nav Daina. Tā ir meitene, kas filmā Dvēseļu putens ir zvēru pavēlnieks. Un, lai tad sadraudzētos ar Dainu, sākam sadraudzēšos ar viņas draugiem. Es esmu dzīvnieku koordinātors. Es meklēju dzīvniekus, kas pēc scenārija ir nepieciešami. Mums ir bites. Jā, mums ir govs, kazas, zosis, pīles, vistas, suņi,
Pēles. Žurkas. Un žurkas. To tas laižam žurku. Īsti žurku. Nači, ir grotā. Iet gan. OK. Atdodam saimnes, ne? Par tām bitēm bija interesanti, jo līdz šim es nekad ar tik mazām radībām nebiju mēģinājis neko sarunāt. Tad es izlasīju arī informāciju un pakonsultējos, ka viņas ir jāuztur mazliet augstumā. Ledusskapī ap 4 grādiem, jo tad viņas paliek mierīgākas, viņam fizioloģiskie procesi mazliet nomierinās. Un tad, kad viņas nokļūst atkal siltumā, tad viņas lēnām mostās. Pēles vajadzēja tikai vienu. Un es sagādāju 12, lai ja nu kādu aizskrēju, un beigās nevienu neaizskrēju. Tā kā es paliku ar 12 pelēm, un tad mēs meklējām viņiem mājas. Ai, kāda laba! Viņa ir ļoti uzticama zirgs, un viņa ir gandrīz vāciete. Un Lēdī šajā filmā bija vācu virsnieka zirgs, un viņai bija jāvizina Lauris Dzelzītis. Šis ir viņas mīļākais no trikiem. Frodo Agerslos. Kurš mūk prom, un Arons Manuliešu Viese, kas ir uzaicināti filmēties vienai lomai. Viņiem gāja ļoti jauki, patika abas dienas. Pirmajā dienā filmējām, kā spēlējām spēles ar galveno varonu spēlējāmies. Un tad skrējām sagaidīt mājās, kad nāca. Savukārt otrā dienā jau bija daudz nopietnāks kadrs. Jāsargā māja no vāciešiem. Jā, mums bija arī kurios. Norāvās suņuks no ķēdes un pēc tam aiznesa mantiņu vācietim. Tie rītīgi labi esi. Rītīgi labi, rītīgi labi. Jā. Tur filmēšana notiek pilnā sparā, pagaidām visu dienu vienā punktā. Bet ja mēs ceļojam laikā 24 stundas, tad tepat 180 grādiem atgriežoties, te tiek gatavots filmēšanas laukums. Nākamajai dienai viss svaigi tiek krāsots, un tad jau rītdien laikam būs nožuvis un varēs arī filmēties. Kurš izdomā, kā būvēt? Ar režisoru runājam, kādu tipu staciju viņš to gribētu redzēt, vai tā būtu mūrēka, jeb tāda jūrmalas tipu koka staciju. Tad es zīmēju rasēju, saskaņoju, un tajā brīdī tas tiek uzbūvēts. Kā vispār sienāk? Jūs visu taisat paši, kaut kur īrējat, pērkat? Gan uzskaitīju visus iespējamos variantus. Nu, piemēram, Lielgabals, ko vakar filmējam uz Dzelzceļa Lagona platformas. Viņi ir izgatavoti, jo nu, šāda modeļa Lielgabala nav pieejama Eiropā tādā skaitā, kā mums vajadzīga. Ziemā bija arī tie līķīši. Tas bija pusotra mēneša darbs izveidot apmēram 18 lēles. Daļai viss procesā, mācījos procesā. Skatījos, pētīju, studēju. Kas par matiem? Es sev tādus gribētu. Tie jau Džordža Klūnī mati metenēm šitādu zizķeršanu. Tas ierakuma process, nu, ir tā bedras izrakšana, siena nostiprināšana ar dēļiem. Gala rezultātā vēl tiek uzkrāmēti smilšu maisi. Aptuveni 1000 maisi. Un tad, protams, vēl kaut kādas nianses, kas ir karavīru personīgās atstātās lietas. Ņemot vairāk, ka viņi tur atradās daudzreiz ilgāk nekā mēs, noteikti kaut kādā veidā personalizēs. Nu, visvairāk laika aizņem tieši tas dzeloņdrāžu stipļu visās rindas. Zemes asalus, grūti strādāt, dienas īsas, tums ātri ienāk. Kaskadē ir netiek pāri Kristapa izveidotajai dzeloņdrāžu sātei? Tā kā tas ir visai reāli. Filmēšanas laukums sākumā ir sākas, un tad tikai tad ir cēlots. Es klausos tās lūpas cietam. Visiem armijas pārstāvjiem laikam jābūt gludai bārdiņai, tā kā tie, kas ir atnākuši ar tādiem rugājiem kā man, tiem ir jāskuj nost visi. Kā senāk ar strēlniekiem kādas attiecības bija ar bārdu un sejas apmetojumu? Saproti, bija dažādāks pārsvarā jau ūsaini. Ūsaini vai gludi skūti. Protams, pēc tam kaujām bišķiņi apauguši ar rugājiem, nevienmēr viņiem iznās. Bet bija arī ar bārdām. Un tad mums arī nepatīk tetovējumi, vai ne? Tu visi tetovējumi ir jāslēp. Tajā laikā nebija tetovējumi. Nu, tos, ko nevar notērīt, tos slēpjam. Tos slēpjam. Nav jau problēma, jo tajā laikā jūrnieki arī bija notetovēti.
un mazums tas jūrnieks ir atnācis karot, bet stilistiski tie tetovējumi bija no cita gadsimta. Līdz ar to viņus nācās ņemt nost ar grimu palīdzību. Un tas viss bija jāpaslēp. Tas viss bija jānoslēp. Un tāds sabilcies, tas labais sāns. Uzreiz atceram, tas, zinu, kas tur notiek. Šis produkts tas, kas bija, šādu efektu, jā. Tas, kas bija jāpanāk no tevis. Jo rētai raksturīgi, ka viņa apsārtis apkārt arī senākai rētai. Kostīms un grims ir tās lietas, kas noteikti aktieriem palīdz iejusties tālā. Kostīms ir, grims ir, Rihard te vairs nav. Visi, gan aktieri, gan masu skatu dalībnieki, pirmā lieta, ka viņi atbrauc, viņi satiek jūs, un tad viņi sievi ietārpat viņus. Jā, mēs ceļamies vismaz 3 stundas ātrāk pa pārējiem. No rīta, kamēr citi vēl ēd brokas, mēs jau te ņemamies, jau ģērbjamies. Kādas varbūt ir starpības, tad kā strēlnieki tad dzīvoja tajā salā un kā mēs sagatavojam aktierus? Protams, ka mēs vilkām apakšā visādas siltuma drēbes un siltuma pēdiņas, zābakos un visu, ko kas toreiz strēlniekiem noteikti nebija. Un mēs jau viņus lolojām, tos aktierus, daudz vairāk nekā patiesībā tajā laikā, kara laikā tas bija. Piedod, Omīt, bet tavs Vilnis Zeķis varētu būt mazliet siltāks. Es arī beidzot pielēst filmā. Pagriez galvu, kā tu nobīsies? Nē, otrādi. Jā, griez galvu. Šāviet! Neizturēju kritiku. Neizturēju, bīs. Man atlaiž no darba. Filmas vizuālo stilu nosaka arī filmas scenārijs. Un filmas scenārijs ir ļoti personīgs, viena puikas pieaugšanas stāsts ļoti sarežģītos apstākļos, kas vienlaicīgi ir bijis arī laika posms, kurā dzimst nācija, dzimst latviskā apziņa, apziņa vispār, ka mums var būt sava valsts. To filmu arī mēs esam uzbūvējuši tieši tik personīgi, cik varētu to redzēt viens puika izejot cauri šiem pieciem smagiem kara gadiem. Mēs rādām tieši tik daudz, cik ierindnieks redz no pozīcijas tur stūrītī esot. Jā. Mēs nemēģinām parādīt lielus, plašus, svarenus kara batālīju skatus, ja vien tas mūsu galvenais varonis nav tas, kurš to tajā brīdī varētu būt redzējis un ieraudzis. Uz mežu! Es atrodos Domu laukuma centrā, pašā centrā. Es manis radio māju, Latvijas radio lielam burtiem rakstīts, un es dzirdu tādu tā kā melodiju. Es tiesam gan pārliecināt, esmu šeit, ka tas skaņa nāk no šeit. Tā, es nezinu, ej mekšā. Jau sen esmu gribējis komponēt vienai Latvijas filmai mūziku. Es gribēju arī strādāt ar mūziķiem un ar kori un kaut ko ierakstīt šeit, jo šeit ir tik talantīgi cilvēki. Es to biju kaut kur minējusi kaut kādās intervijās, kad es to gribētu darīt. Es gribētu gribētu rakstīt Latvijas filmai. Jā, es iežās vien sekot. Un viņi teica tā, nu dvēseļa putens, viņš taisīs filmu par dvēseļa putens. Viņi teica, mēs nezinām, bet tas gan tik smagi un tik traki, un kā viņi to, tas, tur būs jātaisa kaut kāds 20 stundas tā filma. Es teicu, ne, būs kaut kāds scenārijs. Es diezgan mocījos no sākuma šo, jo es uzaugu Amerikā, un es arī uzaugu skatoties daudz Amerikas kara filmas. Un man diezgan daudz tādu instrumentu manā sfērā bija tā līdzīgākā Amerikas kara filmā, kur mēs dzirdam tādu militāro bungu un kaut kādu trompetu tālumā skan. Un interesanti, jo Dzintaram Drēbergam, režisoram, viņš galīgi tieši to skaņu negribēja. Zinot visu šo, kādu tu sagaidi to skaņu celiņu šajā filmā, Dvēseļa putens?
Mēs esam ar mūsu varoni, Artūru Vānu. Mēs esam ar viņu. Man bija jāiedomājas drusciņi vairāk, ka tas ir tāds ceļojums visai tai filmai cauri, ka tā mūzika iesākās drusciņi vairāk ar tādu naivumu un ar tādu dzīves prieku. Un ka tad, kad notiek kaut kas šausmīgs, tad tas ir to drusci citādāk jāpārdzīvo. My job is to be an orchestrator. The composer, Lolita Ritmanis, she writes the music on a synthesizer with the sounds of an orchestra. And my job is to take her performance on a synthesizer and write out the notes so that it can be played by an orchestra. And you're the person who writes the notes for every each person. For every person, every part, yes. There were 60 musicians. There were, yeah. I've worked on about over 100 films as an orchestrator, so I've been doing this a while. We had a little noise at bar 57. Ņemsim jau ar kliku, Marta, tā kā mums astoņi, tikai stīk. Mums ir viss kanāls, viss instrumentu grupas, kā ieskaņot atsevišķi. Faktiski mums bija tā grupa viss kopā, un tad dažreiz mēs tikai stīgas, un tad mēs varam vēlāk vairāk kontrolēt, kā mēs samaisīsim kopā. Cerams, ka tas iznāks, kā tu nedomā, ka tas bija atsevišķi ieskaņots, ka viss izklausās, kā bija vienā istabā, vienā reizē. Koris ir it kā daļa no orķestra, kā instrumenti. Koris pāris vietās dzied tekstu, un tas ir nozīmīgs teksts, tieši Grīna teksts, tieši no romāna. Mārim Sirmam ir kaut kā tāda dvēseliska pieeja ir. Man no sākuma no viņa bija drusku bailes, bet, kad es iepazinos ar viņu īsti pirms mēs sākām ierakstu, un te es sāku viņu tā pārunāties. Un ātri vien bija tā kā, viņš ir faktiski vienkārši ļoti jauks cilvēks. Bet man vienkārši, ja man ir liela cieņa pret kādu, tad man ir drusiņi vienmēr tāds nervozums. Tā ir ārkārtīgi liela pieredze, strādājot tomēr tādā ļoti izredzētā vietā. Es domāju, ka viņa ir vienīgais vispārībā latviešu komponists, kas ir saistīts bijis ar Hollywoods kino un strādājis tik augstā līmenī pasaules mērogā. Viņas muzikālā valoda raisa, man liekas, ka dārkārtīgi kaut kā ļoti spilgts un skaidrs tādas bildes, tādas izstēles bildes, kad klausies to muziku un tev ir. Tu pat, man liekas, ka katrs kaut kā sev kaut kādu jau tādu glezdojumu redz, jā, vizuāli. Paldies! Un mēs! Būs ļoti smags aktierisks uzdevums, būs jāelpo. Redzēsim. Vairākas droši tuvāk, jā? Uzmanību. Naktī atkapjamies. Sibīrieši atteikušies iet uzbrukumā. Sākumiem, kas tagad... Tā kā uzbrukumā. Viss mamīt atnāca dzīvā. Labi, ir mirklīt. Tuvojamies Ziemassvētku kauju muzejam, palikuši mums ir 6 kilometri. Interesanti, ka jūs pa labi varat redzēt mežu un pa kreisi arī mežu. Ziemassvētku kaujas ir milzīgs periods, un nevēlētē Aleksandrs Grīns ir veltījis gan drīz trešdaļu grāmatas viņam. Beidzot, latviešu strelniekiem ir apsolīts, ka šis būs izšķirošais izrāviens, un mēs ieņemsim vācu pozīcijas, un tālāk jau tiksim līdz Jelgavai, un tālāk jau arī visu Kurzemi varēsim atbrīvot. Tas mirklis, kad mēs esam vainu te pie Mangaļu mājām, kur ir īstais valnis, un, protams, atjaunotas tagad, bet tomēr tas ir noticis tieši šeit, pie Ložmetēja kalna, kad mēs esam tīraļu purvā, kuras blakus ir tieši strelnieku apbedīšanas vietai, vai arī mēs esam pie Antiņu kapiem un cīņas vietām. Tas iedod tādu papildus spēku un motivāciju šo visu darīt, un arī brīdis, kurā
mūsu daudzie brīvprātīgie, kas šeit salsta daudzas stundas, tēlojot vai nu tikai vienkārši līķi, vai arī neskaitāmas reizes lecot pāri dzeloņdrātīm. Viņi vairākas reizes ir teikuši to frāzi, ka mums ir reāli smagi, mums ir tiešām augsti, bet salīdzinot ar to, ka pa mums nešauj, ka mums ir salīdzinoši pavilktas apakšā termoveļas, tikai tad var saprast, cik, nu, kaut pietuvoties nedaudz tais sajūtai, lai mums vētu nojaust, cik smagi bija tiem strelniekiem šeit cīnīties. Arvien vairāk domāju par to, cik ļoti tālu mēs ar savu komfortu arī filmēšanā esam no tā, kas patiešām tiem cilvēkiem šeit bija pirms 100 gadiem jāpiedzīvo. To var tikai iztēloties, un arī es neesmu drošs, vai man ir taisnība, vai to var. Vispār iztēloties. Šis ir tas gadījums, kad veiksmīgi tiek realizēts negaidītais nakts uzbrukums. Gluži negaidītā veidā pretinieks tiek maldināts par to, kas tad notiek, kad it kā teoretiski kaujas spējīgākā karaspēka vienība dodās prom, un attiecīgi vispretiniekam nonāk izgriežoties dzeloņstieplēs un negaidot pretiniekam uzbrukt. Tātad, nu, vienīgā veiksmīgā operācija Latvijas teritorijā, kas tādā mērogā, ir attiecīgi realizēta. Lai gan šie bija lieli zaudējumi, šo posmu vajag uztvert kā uzvaru, jo tie puikas, kas tepat apkārt cīnījās, viņi savu tiešām panāca. Šeit atdeva savas dzīvības, lai mēs varētu vispār Latvijā kaut ko savā valstī darīt. Mēs gribam šajā filmā radīt to sajūtu, ļaut cilvēkiem ieraudzīt to sajūtu, ko tad īstenībā šiem puikām, ko viņiem šīs kaujas nozīmēja, un galu galā, ko maksā mūsu brīvība tagad. Un katra šāda filma, man liekas, tomēr liek mums drusciņi padomāt un sapurināties, ka mums pašiem ir tāds dārgums, kā brīvība un valsts, tiešām dārgums.